Esiet sveicināti! Jūs skatāties raidījumu Laimīgs un vesels, un šīs dienas tematika būs sāpes, kas ir ikdienas problēma visā pasaulē, un ar tām saskarās 30% populācijas. Ar sāpēm noteikti nevajadzētu samierināties, noteikti ir jāmeklē to īstie cēloņi, lai veiksmīgi varam tās arī uzveikt. Par to, kādas tad ir jaunākās sāpju ārstēšanas metodes, to noskaidrosim šī raidījuma gaitā. No hroniskām sāpēm visā pasaulē pieaug cietušo pacientu skaits. Un var teikt, Latvijā ir veikti pētījumi, un katrs piektais cieš no hroniskām sāpēm. Lai noteiktu sāpju iemeslu, cilvēkam jāvēršas pie sāpju ārsta jeb algologa. Tā uzdevums ir saprast sāpju cēloni un novirzīt pacientu uz papildus izmeklējumiem pie saistītiem nozares speciālistiem. Nevienam nav noslēpums, ka mums ir ļoti liels iespējas šodien diagnostikai, bet algologam ir tā priekšrocība, un kas būtu ļoti svarīgi – saruna ar pacientu. Jo saruna ar pacientu jau daudz ko mums dod, un otrs ir noteikti pacients jāapskata, jo tādas ļoti vienkāršas lietas kā poza vai saspringums vai nepareiza stāja, varbūt vienkārši iemesls sāpēm. Vidēji 30% pacientu visbiežāk sūdzas par sāpēm mugurā un muguras lejasdaļā, tikpat arī par sāpēm sprandā. Savukārt 20% pacientu sūdzas par sāpēm locītavās, kā arī galvas sāpēm. Sevišķi par spranda sāpēm šodien ļoti daudziem tas ir vienkārši sāpes, kas ir saistītas ar nepareizu muskulatūras tonusu, ar ilgstošu piespiedu, sēdus darbu un ar nepareizu pozu veidojas muskulatūras distonija. Populārākie izmeklējumi ir rentgens, datortomogrāfija, magnētiskā rezonance un ultrasonogrāfija. Visbiežāk, ja ar sāpēm pie ārsta vēršas jauni cilvēki, speciālisti cenšas iztikt bez medikamentiem un novirzīt pacientu uz fizikālo vai fizioterapiju. Ja sāpes ir ilgstošākas, algologs rekomendē doties pie ķirurga. Kā atzīst speciālisti, tad vienas no izteiktākajām sūdzībām par sāpēm ir tieši galvas sāpes, kas nereti noris ar sliktu dūšu un vemšanu. Šajā gadījumā ļoti nozīmīgi veikt padziļinātu izmeklēšanu, ko nozīmē neirologs. Ja kādam ir galvas sāpes un līdz sevišķi, ja viņas ir hroniskas, cilvēkam liekas, ka uzreiz jātaisa magnētrezonanses vai kompjūter tomogrāfija galvā vai jāizmeklē asinsvads, bet būtībā jāatzīmē, ka visizplatītākā no galvas sāpēm ir tā saucamā tensijas tipa galvas sāpes. Ja? Tur ir ieslēgti ļoti daudzi iemesli, gan psihogēni, gan fiziski, gan muskuļu tensija. Un lai saprastu, kurš tas izmeklējums ir vissvarīgākais, pirmkārt, es domāju, tomēr neirologam jākonsultē. Un tad varbūt nevajadzētu sākt ar magnētrezonanses vai asinsvads skatīšanu, varbūt vajadzētu sākt ar elektroencefalogrāfiju. Saprotiet, tas ir sarežģīts jautājums. Tur nav tā, ka visas galvas sāpes ir vienādas, viņas ir dažādas. Un līdz ar to ir arī izmeklējumi, tie primārie ir dažādi. Kopsumā var pateikt, ka ja cilvēks ļoti ir aizējis pēc galvas sāpēm, tad, protams, tā kompjūtera tomogrāfija vai magnētrezonanses palīdzēs izslēgt kaut kādu organisku bojājumu, kas ir ārkārtīgi reti. Nedaudz biežāk ir sezonā sinusīti, blakusdobumu iekaisumu, kas arī dod galvas sāpes. Bet vispārējais ir tie simptomi, kurus mēs slikti uztveram ar izmeklējumiem. Jā, daļa no viņiem var būt saistīti ar asinsrites problēmām, jo ir saistīti ar paaugstinātu vai pazeminātu asinsspiedienu. Un ļoti bieži, kad cilvēkam tikko sākās paaugstināties asinsspiediens, viņš to nemaz nezin, bet viņš jūt jau galvas sāpes. Un tādējādi parastā vizīte pie daktera un asinsspiediena mērīšana jau nosaka, ka jā, tā ir tā problēma. Bet tālāk ir jānoskaidro iemesli, bet kādēļ viņš spiedienu sāk pacelties. Un šeit arī loma spēlē asinsvadu izmeklēšana. Tātad sumējot to, es gribu pateikt, ka galvenais, kā teikt, menedžers un šķirotājs būs tas neirologs, kas skatīsies, kurš izmeklējums ir vajadzīgāks un ar ko ir jāsāk.
Ja sāpes ir ļoti spēcīgas un turpinās ilgstoši, tās postoši ietekmē gan fizisko, gan garīgo dzīves kvalitāti. Ārsts palīdz mazināt sāpes un atrast piemērotāko risinājumu. Kvalitatīva sāpju terapija var ievērojami uzlabot pašsajūtu. Sāpes – tas ir ļoti sarežģīts, kompleks, dzīvību aizsargojošs un mocošs fizioloģisks process. Ir arī teiciens, kad sāpju dēļ mēs esam izdzīvojuši, jo tas arī ir kā aizsarga refleks, kā brīdinājums. Sāpju novēršanā tiek iesaistīti daudzi speciālisti, jo arī ārstniecībā var tikt izmantotas vairākas metodes, un viena no tām ir blokādes. Katrs medikaments, kam ir kāds efekts, var izraisīt arī blakus parādības, tāpēc ārsts uzmanīgi izvērtē labumu un iespējamos ārstēšanas riskus, lai maksimāli samazinātu nevēlamās blakus parādības. Pamat doma šīm invazīvām metodēm ir maksimāli ātri un maksimāli daudz atsāpināšanas, lai būtu maksimāls atsāpināšanas efekts. Ir tāda diezgan maza pazīta metode – pakauša nerva neirāla. Tas ir tad, kad sāpes ir pakausī. Viņas varbūt dažādi raksturi, bet ļoti bieži tas ir no mugurkaula kakla daļas augšējiem segmentiem. Kad tiek kairināts tas nervu saknītis vai nervs, kas veido šo te pakaušu nervu un inervē pakaušu daļu. Tad iedabodot attiecīgos reflektoros trigeriem punktos, šīs sāpes ātri un ievērojami mazinās vai izzūd vispār. Ofisa darbiniekiem ilga sēdēšana pie datora ar nolaistu galvu rada muskulatūras sasprindzinājumu un tā nogurums rada sāpes plecos. Parasti šādos gadījumos ārstēšana ir kompleksa, gan ar medikamentiem, gan dažādu terapiju veidā. Diezgan maz atpazītas no kolēģiem ir sāpes, tā saucamie pseido-viscerālie, pseido-kardiālie sindromi. Tas ir tad, kad it kā būtu problēma ar sirdi, ar kaut kādu no organiem vētra dobumā, bet veicot izmeklējumu sonogrāfijas analīzes un tā tālāk, neko neatrod, viss ir kārtībā. Tādējādi jāveic neiroloģiskā klīniskā diagnostika. Veicot sāpīgo punktu blokādes un to nostiprinot ar vingrošanu, rezultāts būs jūtams. Vēl mazāk atpazīstam no kolēģiem sindroma, kas saistās ar neskaidrām sāpēm vēdera lejas daļā. Šie iemesli var būt ļoti, ļoti dažādi. Tās varbūt atliek parādības pēc operācijas vēdera dobumā, kad rodās saistaut un tiek kairināti nervi. Nervi, kas iet pa vēdera priekšējo sānu sienu. Tas var būt kā iekaisuma process, kas veidojas vēdera dobumā, bet ļoti bieži tas arī ir tad, kad ilgstoši ir valkātas, šauras, ļoti, ļoti cieši pieguļošas drēbes. Un tad arī šīs te simptomas parādās, un ja konstatē šī te nervu kairinājuma sindroma, tad viens no ārstēšanas veidiem pietiekoši efektīvs ir šo te nerva blokādi tieši šaurajās vietās, ir tā saucamajos tuneļa sindroma. Jostas daļas sāpes pastiprinās pie slodzēm, iemesli – starp skriemeļu locekļu bloki. Ja atpazīst sindromu, izvēloties blokādes veidu, var efektīvi panākt atsāpinošu efektu. Ļoti biežas neskaidras sāpes pie slodzēm ir ceļa rajonā, kas nav saistīts varbūt ar pašu ceļa problēmu, bet ir apakšķu veido divu kauli – lielais lielkauls un mazais lielkauls. Un viņi ceļa rajonā savienojas abi kopā ar tādu mazu rudimentāru locītaviņu. Berzējoties šim te kustībām var rasties bloki, un šeit ir ļoti labi inervēta zona un ir izteiktas sāpes. Ievadot lokāli atsāpinošu līdzekļus, veicot blokādi, šīs sāpes mazinās, un cilvēks necieš. Cilvēkam nav jācieš no sāpes. Maz invazīvām ārstēšanas metodēm blokādēm ir ļoti plaša pieredze. Tā nav panacēja. Un populārajās grāmatās, kur ir aprakstīti vismaz 200 punkti, vietas, kur var veikt šīs te blokādes. Tādēļ ārstam, kas lem, ko darīt un kā darīt, ir jāpārzina, kas sāp, kas ir sāpju iemesls un kā es to varētu ar šo te manipulāciju. Blokādes parasti veic kursa veidā un neizsauc pacientu atkarību pēc tām. Pasaulē pieņemts un tā ir dažādi, teiksim, no 1 līdz 10, no 1 līdz 6, kā ko. Es savā praksē cenšos pielietot skaitā, tas ir no 4
līdz 6, jo parasti 1-2 nepalīdz. Ja 4-5 nav devusi vēlamo efektu, ko es esmu gaidījis, tad ir jādomā kas cits. Parasti blokāde var darboties īslaicīgi vai gadiem ilgi, taču tas ir atkarīgs no katra pacienta individuāli. Kā papildus līdzekļi sāpju ārstēšanā tiek izmantota akupunktūra un lāzerterapija. Taču neaizstājama noteikti ir arī fizikālā terapija. Es domāju, ka fizikālā terapija var ļoti daudz palīdzēt sāpju ārstēšanai, un kādreiz tā varētu būt arī kad vieglākā gadījumā kā monoterapijas metode, kā vienīgā un tā. Ar ko pietiek šajā gadījumā. Ja? Tas ir katrā gadījumā individuāli, protams, un sadarbībā ar neirologiem, ar vertebrologiem, ar citiem speciālistiem, kas mums nosūta pacients. Dažreiz pacienti griežās paši pēc fizikālās terapijas palīdzības pie ārsta. Viņi zina, ka viņiem ir pieredze, ka tas ir palīdzējis iepriekšējo epizožu gadījumā. Fizikālajā terapijā ir vairākas iekārtas, kur katra atbilst noteiktām funkcijām ķermeņa ārstēšanā. Mūsdienu jauniešiem un darba cilvēkiem ļoti saspringta ir parasta plecu zona, kura prasa ārstēšana fizikālās terapijas un fizioterapijas metodēm. Ja? Un pagriežties lūdzu, ja? Tad tie ir kakla muskuļi, šeit parasti kakla sānos un trapecveida muskuļi un muskuļi, kas tur lāpstiņi, romveida muskuļi un lāpstiņas cēlēja muskuļi. Šajos muskuļos parasti šajās vietās ir tā saucamie trigera punkti, kur tādi sāpīgi muskuļi kunkuļi, ja, kuri ļoti notraucē un momoc cilvēks un kuri var atstarot sāpes uz pakausi, uz deniņiem un radīt tādas galvas sāpes, kurām patiesībā cēlonis ir kakla daļā un plecu joslā. Un ir pat tāds jēdziens kā tenzijas galvas sāpes, tātad šim te sasprindzinājumam sekas ir galvas sāpes mokošas. Saspringumu šajā plecu apvidū rada stress, slodze, darbi, kas jāveic īsā termiņā, laika trūkums un atbildība par paveicamo darbu. Cilvēkiem, kuri strādā ar datoru un rokas nav atbalstītas, rokas ir gaisā, nav noslēgta, kā saka, atbalsta ķēde ekstremitātei, parasti rodās tā saucamie trigera punkti šeit pie lāpstiņām. Un sevišķi lāpstiņas apakšdaļā, pie lāpstiņas iekšējās malas. Un cilvēki parasti jūt lielas sāpes krūšas kurvī un nesaprot viņu cēloni, domā, ka tas ir skriemeļi, jostas daļas sāpes. Parasti viņas ir izteiktākas no rīta, tās ir tās tipiskās mugurkaulu disku sāpes, vai tādas noguruma sāpes ir pēcpusdienā. Nu, tur arī mēs varam labi palīdzēt ar fizikālās terapijas metodiem. Osteoporozes sāpes vecākām dāmām pas parasti lokalizējās šajā te sausamajā krūšu jostas pārējā. Un arī tur var palīdzēt ar fizikālās terapijas metodēm. Ļoti bieži plecā ir mīksto audu problēmas. Parasti tās ir saites. Te ir muskulas supraspinācija, virsšķautnes muskula, šī ir lāpstiņas šķautne, un virs viņas ir piestiprināts zem trapecveida muskuļa, tās asmēs virsšķautnes muskulas, kura cīpsla iet uz plecu. Un šīta cīpsla ir ļoti anatomiski neizdevīgā stāvoklī, jo tur ir šaurs kanāls starp pleca, kaula, galviņu, lāpstiņas izauguma, kas veido tādu kā jumtiņu. Un tur viņa, ja ir traumēta vai pārpūlēta, viņa tad šajā šaurā kaula kanālā sprūst un tiek traumēta. Arī plecam līdzēs ārstnieciskie vingrojumi, bet vēl efektīvāk ir triecienviļņu terapija. Ļoti somiņi, kas ir pleca locītavā, ja viņi ir piespīlēti, viņi piepaceļ deltveida muskulu un tā sāpa pacientam patiesībā traucē šeit, bet tur nekā nav. Kā sākam sāpēt, tas cēlonis ir šeit. Ja? Tad jāiedarbojas ar fizioprocedūrām šeit. Nu, elkonis, teiksim, tās atsmēstienīs elkonis, tad ir cilvēkiem sāpes šajā rajonā. Ja? Un tur arī labi palīdz fizikālā terapija, ultraskaņa, triecienviļņu terapija, ozokarīts. Karpālā kanāla iekaisums plaukstas rajonā var atstāt nepatīkamas sekas un sāpes šajā apvidū. Šuvējām, pianistiem un cilvēkiem, kuri daudz ikdienā strādā ar datoru. Ceļa meniska bojājumu gadījumā ķirurgs pieņem lēmumu, vai to operēt vai nē. Tikpat aktuāla problēma īpaši sportistiem ir ceļa saišu iekaisums. Ceļa saišu iekaisumus, ja virs ceļa četrgalvu muskuļus, kur piestiprinās ceļa kauliņām no augšpuses, tur mēdz būt iekaisumi. Sportistiem mēdz būt arī muskuļu plīsuma ciskas muskulatūrā. Un zem ceļa kauliņa ir tā saucamā ceļa kauliņa saite. Tā jauniem vīriešiem parasti, kas nodarbojas aktīvi ar sporta veidiem aktīviem, tādiem tā mēdz iekaist un viņiem ļoti traucē un pasliktina dzīves kvalitāti. Un tur mēs arī varam ļoti labi un triecienviļņu terapiju. Tur ir viena no izvēles metodēm, kas tiešām ļoti labi palīdz un ātri un radikāli.
Kā noskaidrojām, tad sāpes var rasties dažādu iemeslu dēļ, un arī sāpju intensitāte katram pacientam var būt individuāla un atšķirīga. Tādēļ dažādām sāpēm ir arī dažādas ārstēšanas metodes, un arī katram pacientam reakcija uz ārstēšanu arī ir individuāla un atšķirīga. Tādēļ optimālāko rezultātu iespējams sasniegt vien kopējā dialogā un sadarbībā ar ārstu. Atzīsim, vairums cilvēki ir visnotaļ uztraukti pirms došanās uz pirmo vizīti pie zobārsta. Arī pieauguši cilvēki. Savukārt, kas attiecas uz bērniem, tas ir jo īpaši liels piedzīvojums un jāsaka pārdzīvojums ne tikai pašam mazajam pacientam, bet arī viņa vecākiem. Kā šo vizīti padarīt nesāpīgāku un patīkamāku, to noskaidrošu tiekoties ar Rīgas Stradiņu Universitātes stomatoloģijas institūta profesionāļiem. Labdien! Nākat iekšā! Kas mums te ir atnācis? Laura. Lauriņa, labi nāc sēties pie manis te. Mazajai Laurai šī diena ir kā piedzīvojums, jo ierasti bailīgās vizītes laikā pie zobārsta viņa uzzina, ka process var būt pavisam citādāks, ja zobārsta ārstniecības procesā pielieto tā saukto smieklu gāzi. Labi, Miņa, nu tad ko šodien apskatīsim vēlreiz visus tavus zobiņus paskatīsimies? Kā tur ar tiem zobgraužiem? Vai tur pat viņi sēš? Vai kāds varbūt ir aizmucis prom, ja? Esmu ieradusies pie zobārstes Ingas Rendenieces un gatavojos uzzināt par jaunākajām tehnoloģijām bērnu zobārstniecībā. Ko jums noteikti nav pārsteigums dzirdot cilvēkus, sakām, ka viziet pie zobārsta nevienmēr ir tas patīkamākais piedzīvojums mūsu ikdienas gaitā. Un arī mazākajiem pacientiem noteikti tas ir ļoti liels pārdzīvojums un arī narkoze noteikti ir nopietnis solis. Vai pastāv kādas alternatīvas narkozē? Ne visi bērni nāk pie mums ar bailēm. Protams, bērni, kuriem ir veseli zobi, atnāk pie mums reiz gadā, mēs pārbaudam un visi kārtībā. Bet, diemžēl, lielākā daļa mūsu pacienti nāk ar cauriem zobiem. Un tie bērni, kas ir sasnieguši jau 5-6 gadu vecumu, mēs viņiem piedāvājam alternatīvu, kā izmantot smieklu gāzi. Pastāstiet, doktor, kas ir smieklu gāze, jo jāatzīst, nosaukums ir visnotaļ amizants. Tā ir gāze, kura, var teikt, atslābina cilvēku. Atslābina mūsu gadījumā tie ir bērni, ka viņi paliek nedaudz mierīgāki, viņi jūt tādu siltumu sajūtu. Pieaugušie drīzāk to varētu nosaukt varbūt nedaudz apreibinošu sajūtu. Bet... Tad smieklu gāze nav atsāpināšanas līdzeklis. Daļēji ir, daļēji nav. Pa lielam nav. Nav tā, kad mēs uzliekam smieklu gāzi un varam urbt, cik dziļu caurumu vien gribam. Mums tomēr arī jātaisa parastā anestēzija blakus zobam. Bet šī gāze atslābina to nervu sistēmu, līdz ar to dažādi kairinājumi, ko mēs daram, viņi ir mazāk izteikti. Latvijā smieklu gāze ir salīdzinoša jauna metode. Kā ir pasaulē, cik bieži pasaules līmenī tiek izmantot smieklu gāze un kādas tad galu galā ir tās priekšrocības? Pasaulē lieto ļoti sen. Pasaulē pētījumi ar ārstēšanu smieklu gāzē jau ir desmitiem gadus, kad tiek veikti dažādi pētījumi un mēs varam iepazīties jau ar to pētījumu rezultātiem. Latvijā nav tā, ka parādījās šogad šī iekārta, bet salīdzinoši nesen. Un Latvijā ir tikai dažas vietas, kur ir pieejama šāda smieklu gāze. Kādos tieši gadījumos smieklu gāze tiek izmantota? Šeit mēs labprāt ar smieklu gāzi ārstējam bērnus, kuri nedaudz bailīgi, nedaudz satraukti, vai kāds dārziņā, kāds grupas biedrs ir sastāstījis, cik tas ir briesmīgi, bet šis bērns īsti nezin, vai tas ir labi vai ir slikti, bet viņš jau ir satraucies, ir atnācis. Līdz ar to smieklu gāzi domā tādiem satrauktiem vairāk pacientiem, ar kuriem var sarunāt, un tiešām viens no galvenajiem nosacījumiem ir, ka bērnam ir jāelpo caur degunu. Ko veiksmīgi esam noskaidrojuši, kas tad ir smieklu gāze. Pastāstiet, kā veiksmīgāk sagatavoties, dodoties vizītē pie zobārsta? Sākumā ir tā konsultācija, ka mēs apskatām, vai tiešām sanāks, vai varētu sanākt ar to smieklu gāzi, vai nemaz nav vajadzīgs, vai tomēr tā vispārējā narkoze vajadzīga. Un tad, ja mēs nolēmam, jā, ka tas ir ideālais veids, kā palīdzēt mūsu mazajam pacientam tikt galā ar bailēm, un tad mēs arī pierakstam uz nākošo vizīti, un tad izstāstam, ko drīkst un ko nedrīkst darīt. Es domāju, daudziem vecākiem smieklu gāze ir visnotaļ liels jaunums un noteikti ir bažas par to, vai tā gadījumā nekaitēs mazajam pacientam.
pēc zinātniskiem rakstiem un pētījumiem tā neatstāja nekādas negatīvas sekas uz bērnu veselību un tieši tādiem ļoti, ļoti bailīgiem bērniem ir tieši ieteicams, lai viņš uz tos relaksēt, lai pārvarētu tās bailes un tādā veidā mēs noturam mazāk kaitēm, nekā mēs viņu tur pieņemsim vecāki turētu vai kaut kā savādāk iespaidotu, ka tas ir tiešām saudzīgāka metode par kaut kādām citām metodēm. Tātad, ja mēs kopīgiem spēkiem esam noskaidrojuši, ka mazais pacients atbilst prasībām, lai izmantotu smieklu gāzi, kā tad notiek tālāk ārstēšana, izmantojot šo smieklu gāzi? Bērnam tiek uzlikt tādam piemērota deguntiņam viņa lieluma maska un, protams, izvēlēt arī smaržiņa, jo ir ļoti liels klāsts, sākot no kožļājuma gumijas zemenēm un citām garšīgām smaržīgām lietām. Un jā, tad mēs dodam tīru skābekli, lai redzētu, kā viņš elpo caur degunu, jo tajā dienā nedrīkst būt nekādu iesnu, saukstēšanos un arī nekādu arī deguna problēma, elpceļu sašaurināta, tas ir viena arī no tādām kontraindikācijām. Un tad, jā, mēs sākam dodam skābekli, pēc tam pakāpeniski sākam dot smieklu gāzi, skatāmies, kā bērniņš rēgē. Viņš parasti jūt tādu siltuma sajūtu, tādu atslābinājumu. Dažiem tā kā tirps pirkstiņi un tāda, nu, tāda laba sajūta viņiem ir. Un tad, kad jau redzam, ka bērns ir pietiekami nomierinājies, tad mēs sākam parastu ārstēšanu, kā tas parasti notiek, un plombēšanu. Un tad, kad procedūra ir beigta, tad arī mēs atstājam tikai tīru skābekli 5 minūšu laikā, un bērniņš paelpo, un tad viņi var priecīgi doties uz mājām. Tad visu rezumējot, kam tad īpaši rekomendējama smieklu gāze? Pirmkārt, tie, kas ļoti, ļoti baidās, bet ir spējīgi sadarboties. Arī, es domāju, vecuma ziņā. Jo ļoti, ļoti maziem, kaut kādiem 2-3 gadi un jaunāki, tur ļoti, ļoti jāskatās. Drīzāk nē, nekā jā. Bet tādi, kas ir 5-6 gadīgi, kuri baidās, bet ar kuriem var atrast kontaktu, kuri nebaidās, ka uzliekam masku un tur visādas šņāts kaut kāda tādas sajūsts, tad tie visi ir mūsu pacienti. Nu re, vairs nekādu asaru vizītē pie zobārsta. Kā noskaidrojām, smieklu gāze ir efektīva metode, kā nomierināt mazo pacientu, kurš uztraukumu pilns dodas savā pirmajā zobārsta vizītē. Kā noskaidrojām, smieklu gāze ir piemērota jau no 5-6 gadu vecuma, un kas svarīgi, tā ir absolūti nekaitīga jūsu mazulim. Paldies, ka bijāt kopā ar mums arī šajā reizē. Noteikti turpinām rūpēties par savu veselību un sāpju gadījumā noteikti izvairāmies no pretsāpju līdzekļu lietošanas. Tā vietā labāk dodamies pie ārsta, lai noskaidrotu patieso sāpju iemeslu. Tāpat rekomendējam jums iepazīties arī ar jaunāko Ievas veselības žurnāla numuru. Tajā lasi, kā režisori Antru Cilinsku izglāba no ieilguša bronhīta. Vēl uzzini, kur aug kājas bezmiegam un kāpēc ir labi, ja ik pa laikam uzskrien temperatūra. Svarīgi vīrusu laikā, kā atpazīt un nopirkt kvalitatīvu medu. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Mēs ar jums tiekamies jau nākamnedēļ, kad izzināsim jaunākās paaudzes vizuālās diagnostikas izmeklējumus reģionos. Lai jums jauks brīvdienas!